seminārs būtu jāuzskata par slēgtu. Nē, seminārs nav slēgts, es pateikšu. Diskusija tagad. Nu, kā notiek iesaistīt? Jā, es pieteikšu. Diskusija tagad saistīts ar diskusijas jautājumiem. Taču, klausīties, vai jautājumu nebija, diskusija nebija, te gribēju uzskatīt. Tu lūdzu, es pieteikšu. Tev ir kaut kas sakām diskusijā? Jā, tieši sakām diskusijā. Jautājums ir saistīts ar tālāko šādas institūcijas veidošanas praktisko realizāciju un šīs realizācijas tātad pamats varētu būt sakojoši. Uz šodien tās pašvaldības, kuras varētu veidot šādu institūciju, dabīgi, kad nav redzams un nav uzreiz, kā saka, attīstāms visā Latvijā kopumā, bet uz šodien mēs redzam tās institūcijas, kurās varētu būt lielāki infrastruktūras projekti. Un mums uz šodien padomā ir pirmkārt sākt ar tām pašvaldībām, kas ir tātad Daugavpils, Jēkabpils, Krustpils, tātad tajās pašvaldībās, kurās uz šodien mēs redzam lielākos infrastruktūras projektus, kas ir saistīts ar hidroelektrostaciju būvniecību. Un tās varētu būt arī tās pašvaldības, kuras tātad izmantos tālāk tātad šo struktūru, kas saistīts arī šīm spēkstacijām, tās ir tās pašvaldības, kuras atrodās tātad šī visā Daugavas reģionā, lai izmantot to, ko Armāns minēja, transportu un loģistiku. Tātad iesaistīt šī procesā vislētāko transportu, kas uz šodien ir inovatīvs un kur mēs redzam vislielākās investīcijas, kas var tikt iesaistīts, ko mēs esam saņēmuši konkrēts vēstules veidā no investoru, kas ir gatavs ieguldīt visu šos līdzekļus, lai attīstītu šo inovatīvo transportu veidu, tas ir upju transportu, izmantojot to, ka uz šodien šī infrastruktūra Baltkrievijas teritorijā praktiski tiek attīstīta, jau divi aizskrosti, tas ir Polocka un Vitebsas aizskrosti tiek būvēti ar ārzemju investīciju palīdzību, un divi aizskrosti tiek projektā. Tas nozīmē, ka no Vitebsas līdz Rīgai 600 km attālumā, kas izstrādāts biznesa plāns, ko ir izstrādājis bijušais ekonomikas. Tas ir finanšu ministrs Uldis Sosis, viņš patreiz reklamējās šī jaudibināmā partijā attīstība. Viņš, kā saka, tieši runā par šo ekonomikas atzīmšanu, un viņš šādu plānu ir izstrādājis. Tad pirmais šis transporta mezgs varētu būt no Rīgas līdz Vitebskai, 43 miljonu tonnas krava, un 7 hidroelektrostaciju būvniecību, no tām 4 Baltkrievijā un 3 Latvijā. Līdz ar to doma ir tāda, kad mēs veidosim šādu darba grupu, kurā tātad piedalīsies šīs pašvaldības, un tātad balstoties uz viņām, veidosim šo kapitālu, jo dabīgi šāda banka var darboties, kā pareizi Armāns teica, ja ir lieli infrastruktūras projekti, ja ir, kā saka, liels naudas apnozīmes, jo, kā mēs zinām, bankas uzturēšana, tā saka, un viss pārējais maksā nauda. Līdz ar to tātad pārējais pašvaldības šī procesā varēs piedalīties, un tātad Latvijā izveidojas, kā arī Kārkungs Pabališ minēja, tātad tiek veidot viena liela pašvaldība banka ar šīm attīstības institūcijām katrā, teiksim, pašvaldībā, kopā ar valsts, tas ir pašvaldība un privāto kapitālu. Līdz ar to tātad šādu tālāko attīstības procesu mēs redzam, un līdz ar to tātad uzskatām, ka šeit mēs redzēsim ar atsauksmes no pašvaldības savienību, jo, cik es saprotu, Ēriks Rozanas veiks runāju ar Māru Pūķi. Pašvaldības savienībā ir konkrēta tāda darbiniece, ja nemaldos Andru Feldman, kas nodarbojas tieši ar šo pašvaldības šādu institūcijas veidošanu. Līdz ar to mēs uzņemsim kontakts, un pēc pašvaldību kongresa, kas ir 9. datumā, 9. augustā, acīm redzot, mēs šādu procesu varētu virzīt uz priekšu.
Paldies par uzmanību un visu. Tā. Nu ko, paldies par pacientību. Un es domāju, mēs ķeramies dziļā pārliecībā, ka nepaies ne 5 gadi, ka mēs visi varēsim apdejot pie mūsu sava banka pārtapšanu par pašvaldību banku. Tas nevar pateikt. Tas būs galīgi garām. Tā nekur nevar pateikt. Es domāju tā, ka ne mums lemt, kas būs. Nē, bet tas vienkārši tehniski. Es uzsveru, ne mums lemt. Ja pašvaldībām būs nepieciešams, viņi nodibinās banku. Tieši tā. Ja viņam būs reāla interese pievienot to daļu, kas ir mums jau piestrādā, tad viņi to izdarīs. Bet šobrīd, es domāju, nevajag skriet lokomotīvi pa priekšu, dzīve rādīs. Paldies!